I'm finally tired of all the standby. Never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you what I'm made of. I am so much more than my mistakes. And I'm finally tired of all the standing by. Never said that I was perfect, but I'm willing to try. Let me show you what I'm made of. I am so much more than my mistakes. Labs rīts! Vakar jau iepeldējām Vācijā un atbraucām līdz parkingam, kas ir uz Holandas un Vācijas robežas. Un ar maniem kopā ir Raivis, jo vakar pēc kuģa iebraucām veikalās apirkties. Un Raivis peldēja ar Liepājas kuģi, es peldēju ar Klaipēdas kuģi. Un jā, veikalā satikāmies un tad jau tālāk braucām kopā. Sakrāvos es Kuldīgā ar tārs dēlīšiem uz Holandi atkal, pilsēta Dongen. Līdz izkraušanas adresē man ir palikuši vēl 215 km. Vēl stundiņ jāsagaida līdz pauzes beigām un tad jau brauksim krauties ārā. Tā, esmu pieriģistrējies. Ofisā man sieviete iedeva šitādu numuriņu, kurš man jāieliek priekšējā logā ir. Un jāsaš parkingā un jāgaida, kāds no viņas kolēģiem, strādniekiem piebrauks un pasauks man uz izkraušanu. Trīs stundas nosēdēja, kamēr pasauc uz kraušanu. Izkrāv diezgan ātri, bet nu, tā gaidīšana uz to izkraušanu bija ilga. Un jā, pirmā adrese ir atsūtīta.
netālu pilsēta Rozendāla, arī Holandē iekšā. Un nezinu, vai šodien uzkraus vai ne, jo ir jau pēcpusdiena, tā kā brauksim skatīties. Maza plānu maiņa. Dispečers tikko paziņoja, pateica, ka šito vietu Rozendālē mēs krausim tikai rītā. Un šovakar man ir jābrauc uz Beļģiju, uz pilsētu Antverpenu atkal. Un jā, tur no rīta jāsavāc ir trīs vietas un tad brauksim atpakaļ iekšā Holandē. Jā, un atkal ir Kato Natī firma. Tikko darbinieks teica, ka kraus tikai rīt no rīta. Un jā, no rīta jāiet reģistrēties. Jāievad kraušanas numuru datorā un tad jau parādīs, kur kas jākrauj ir. Cerams, ka šoreiz nebūs tik liels čakars kā pagājušā reize. Te pat tie firmas arī ir uzreiz, kur palikties. Un jā, esmu jau noparkojies un gaidām rītu. Labrīt, ejam reģistrēties, ieraugoļot tās mašīnas, kas te stāv, man jau liekas, ka te nebūs nekas ātri. Pagaidām reģistrācija veicās diezgan labi, ātri. Darbinieks teica, ka man ir jābrauc uz 72. rampu, kur man gaidīs strādnieks, kurš man iekraus. Šajās lielajās firmās diezgan reti tiek iekšā piedalīties pie kraušanas, bet pa cik man šoreiz bija jākrauj mutis, es viņam palūdzu, lai es varu piedalīties un jau laicīgi jau salikt štropus iekšā, lai man pēc tam nav jātais piekabē jābiju sānoļā. Un kas tur ir iekšā, es nezinu, bet katrā ziņā ADR's tas nav. Nebija nemazām tik trakā, es biju iedomājies. Viss notika diezgan ātri, sakrāva ātri. Un jā, tagad jāizbrauc jāsavāc papīru un jābrauc uz nākošo vietu, kur ir 13 km attālumā. Un tas arī šeit pat Antverpenē ir. Baigi uztaisīts, ka viss CMRX izprintē dators. Parasti jāiet ofisā, kur tā darbinieks visus papīrus iedod, bet jā, šeit noskinēja QR kodu un visi papīri paši izprintējās. Reģistrēties. Viņiem laikam šeit vajag zināt svaru. Man tagad jāiebrauc ir firmā, uzzīmē reku karti. Jāiebrauc ir nosvērt mašīna. Tad jābrauc atpakaļ uz ofisu un tad viņš man iedos kraušanas papīrs un tikai tad brauksim krauties.
mašīnu nosvērta, braucam apakaļ uz ofisu pēc kraušanas papīriem. Tad brauksim atkal iekšā firmā, lai uzkrautu. Beidzot dabūju informāciju, kur un kas man ir jākrauj. Man ir jāizbrauc uz citu noliktavu, kas ir kaut kāds 500 metrs attālumā no šitās. Jāsakraujās tur, tad atkal jābrauc atpakaļ, jābrauc atkal nosvērt mašīnu un tad jāiet uz ofisu pēc papīriem. Jābrauc pie 10. rampas. Šajā firmā arī neļauj iet iekšā piedalīties pie kraušanas, bet tur krauz 5 palec ar kaut kādiem maisēm, man šķiet, un jā, pēc tam parādīšu un gaidam, kad iekraus. Šitos maises vajadzētu piešrupēt, jo viņi tādi diezgan augsti, bail, ka neapgāžās. Papīri ir dabūti, varam laist tālāk. Trešā firma, otrās nebija tālu, 2,3 km, bet atkal tā ir Kato Nati, un šī ir tā pati firma, kur man toreiz krāva to vienu alu. Vienu paleti ar alu, bet šoreiz krāvs kaut kādu paleti ar ķīmiju. Iesim uz ofisu skatīties. Jā, nu šajā firmā man neiet tik rait kā no rīta. Viņiem vai šī krāva, mēs viņu vedīsim uz Igauniju. Savukārt no Igaunijas viņi ies uz Krieviju un es kaut kādu pusstundu, ja ne vairāk nosēdē nogaidīju. Vispār, kamēr viņi tiek galā ar tiem papīriem, kas jākrauj, vēl viņai vajadzēja robežu punktu ar Igauniju un Krieviju, no kurienes tā krāva izbrauks un no Igaunijas un kur viņi iebrauks Krievijā. Un jā, kamēr to dabūju, kamēr viņi to visu atrada, tur jā, pagāja vairāk kā pusstundu, vienkārši nostāvē rindā. I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream. And I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me. Cause I'm running. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really got it. Kārtējo reizi iekraušana pat neaizņem 5 minūtes, bet dokumentu dabūšana vienai paletai nepilna stunda. Tagad jābrauc atpakaļ uz to pašu ofisu, jāpaņem papīri. Un tad braucam uz 4. vietu, kas jau ir Holandē. Get the party started. Yes, let me get up on it. Aizgāju uz ofisu pēc papīriem. Darbinieks pateica, ka vēl nav muitas papīra gatava, tā kā viņa teica, jāsēž jāgaida, un es atstāju viņai savu telefonu numuru, lai man tur nav ofisā jāstāv jāgaida. Tad, kad papīra būšot gatava, viņa pazinīs uz manu telefonu. 2 stundas nācās gaidīt, lai dabūtu papīrs vienai paletei. Bet, nu jā, tagad brauksim uz Holandi, pilsēta Bergen op Zoom. So I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this. Darbinieks ofisā teica, ka krāva vēl nav gatava un stundiņa apsēž jāpagaida. Tikko bija vēl vienreiz ofisā, nu krāva ir gatava un varam braukt uz noliktavu krauties. Es šajā firmā esmu bijis kaut kādu cenu apakaļ, bet es neatceros, ko šeit krāva. Un šeit, man liekas, arī nelaižu iekšā piedalīties pie kraušanas. Sakrāv man kaut kādas krāsas spainīšas vai kaut ko tam līdzīgu. Un tagad brauksim uz Rozendālu, iekrausim tās 2 paletes, kuras vakar neiekrāvām.
and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up. Sakarā ar to, ka man iepriekšējā firmā krāva diezgan ilgi, diemžēl nokavēja šito iekraušanu, kur man bija jāpaņem divas paletes, un jā, firma jau bija aizslēgta un teica, ka kraut var tikai pirmdien, bet nu, līdz pirmdienā es nevaru gaidīt, tā kā braucam mājās. Šovakar vēl var braukt 5 stundas, un jā, mēģināsim tikt pēc iespējas tālāk iekšā Vācijā. So I'd be cautious, I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Nu tā, esmu apstājies Autohofā Vācijā. Šeit man ir jāuztais 9 stundu pauze un tad jau no rīta brauksim tālāk. Labrīt, esam Kauņā, šeit esam 4 kolēģi, es, Egils, Raivs un Vladimirs. Jā, izkrausim tās paletes, kas jākraus lejušos ārā un tad jau brauksim uz Rīgai. Raiva rītros, pirmais, ko viņš izdara, ka viņš no rīta pamostās, ir nomazgā disks. Do you see you got me falling in?
hard times and I can't get out. Onkuli, viņš arī jau izkrāvies, nākošais būs es. Man jākrāvē ārā tās piecas palicis ar tiem maisiem, kuras bija ritīgi augsts. Jā, tās laikam iet kaut kur uz šauļiem. Krāvējiem gadījās neliela šaizīte. Viņš krāvējot ārā vienu paletu ar otru pārdūra, divus maisus. Bet tas nav nekas baigi traks, jo tie maisi no tāda ritīga plāna materiāla uztaisīt un diezgan nereti tādi gadījumi notiek. Bet nu, esam izkrāvies un laižam uz Rīgu. Novēlējums no Henry. Lai tev ceļā rožu dien. Tās, kā tev gāja šodien? Alright. Labi man gāja, labi. Viss ir labi. Nu tā mums te iet tajā nolktavā. Visi rindas kārtībā izkraujās un ar to arī reizes beidzās. Savu piekabes izkrāvu pats. Un jā, kopumā šis reizes nebija viens no maniem labākajiem, tāpēc, ka tur tā strādāšana bija tāda, kad vairāk sēdēju un kaut ko gaidīju nekā strādāju. Beigās vēl nokavēju pēdējo iekraušanu, jo darblaiks bija beidzies. Un palika vēl brīvi metri. Bet, nu neko, arī tāda reize gadās un jācer, ka nākošie reize būs labāka.